Šogad Latvijas literatūras gada balva nominācijā mūža ieguldījums tiek piešķirta praktiski vienīgajam detektīva žandra kopējam Latvijā Andrim Kolbergam. Savukārt citās četrās nominācijās autora sastāvs ir raibs. Turklāt šogad tiks piešķirts arī speciāla balvas, to skaitā Uldim Bērziņam par ilgi gaidīto Korānu tulkojumu. Tas, kāpēc latviešu lasītāji izvēlās lasīt latviešu literatūru, nevis pāriet uz krievu vai angļu oriģinālu izdevumiem vai vēl citās valodās, es domāju, tas ir jā, tā sajūta, ka latviešu valoda ir unikāla. Un vajadzība lasīt šai valodā ir kā tāds aizsardzības mehānisms. Pagājušajā gadā ieviestais formāts, kurā nominants kopīgi vērtēja Latvijas rakstnieku savienības starptautiskā rakstnieku un tulkotāju māja un Latvijas literatūras centrs, ir attaisnojies, saka gada balvas eksperta komisijas dalībniece Andra Konste. Man liekas, ka tas labākais ir, ka tā sadarbība arī ar lasītājiem ir plašāka, ar skolotājiem, ar bibliotekāriem, un kas ļoti svarīgi ir mājas lapa, kuru, man liekas, jaunieši tieši vairāk varētu izmantot. Jauniem autoriem kopīgs ir tas, ka viņu darbi ir atšķirīgi, saka dzejnieks Ronalds Briedis. Jā, iepriekš mēs vienmēr runājam par to, ka autori debitē 18 gados vai viņiem tikko ir palicis 20, tad šoreiz tiešām bija tā, ka autori vai tuvojas 30 gadus slieksni vai jau ir tos pārsniegšu. Kā to vērtēt vai kā vēlme no sākuma nobriest līdz tai pirmajai grāmatai un tikai tad nākt, vai arī to, ka varbūt ir šobrīd daudz grūtāk pavisam jauniem autoriem debitēt ar savu grāmatu, nu, tas vēl ir diskutējams jautājums. Latvijas literatūras gada balvai 2011 izvirzīti 16 literārie darbi četrās nominācijās. Pēdējo 5 gadu svarīgākā tendence ir tāda, ka laimīgā kārtā nekādas tendences nav. Visai tā lietā, protams, ir mazliet ziļākas saknes, kad literatūra, neteiksim, attīstās, ja bet atjauninās apmēram reizi 25 gados. Un tā iepriekšējā atjaunināšanās reize bija tā nosacīta ņemot 80. Gada beigas, 90. Gada sākums, kad parādījās arī divas no prozas nominantēm, kas ir Gundega Repša un Nora Ikstena. Un acīm redzot, nākošais atjaunināšanās brīdis būs varbūt pēc gadiem 5 aptuveni. Un patreiz to varētu varbūt negluži. Pareizi būtu nosaukt viņu par tādu sastingumu posmu, bet drīzāk tādu profesionalizēšanās posmu. Postmodernisms bija tomēr lielā mērā sajūsma par formu, par formas iespējām. Tad atgriešanās pie dokumentālisma vai stāstu, tā ir atgriešanās pie satura. Kāpēc biogrāfiskā literatūra ir modē? Es esmu ievērojis, ka tas ir uz vecumu. Un var jau būt, ka ir arī tās lasītāju paaudzes tādas tagad izveidojušās, varbūt tie 15-gadīgie un 50-gadīgie diktē modi. Šogad tas mūsu tāds aicinājums un sauklis, varētu teikt, ir, ka lasīt ir bauda, jo, ja cilvēks man stāsta, ka viņam nav ko lasīt, es varu tikai teikt, ka viņš nav atradis savu grāmatu, jo ir ļoti dažādi darbi. Mēs ļoti ceram uz to publicitāti. Lai parādītu, ka latviešu literatūra maz absolūti nav zemā līmenī, kā mēģina tagad pa kaktiem runāt un teikt, ka mēs jau neko, rakstnieki neko nevar uzrakstīt, par ko te viņiem nauda makstā, viņi veido savus hobijas. No tā, ka mēs veikalā strīdēsimies ar pārdevēju, kur mums atbild krieviski, no tā jau tā valoda neizdzīvos. Valoda izdzīvos tad, ja mēs rakstīsim. Sadarbojoties ar grāmatu veikaliem, tiks pētīts tas, kā gada balva ietekmē pārdošanas apjoms. Šogad mēs noteikti to darīsim jau tā nopietnāk un mēģināsim saprast, kā tas ir grāmatveikalos un ceram arī, ka viņi ar mums sadarbosies. Vairāk informācijas par katru nominantu un citām aktivitātēm ir pieejama mājaslapā www.laligaba.lv. Ja lasītājs vēl gribētu dzirdēt paša autora izpildījumā nominētos darbus, tad viņš droši var doties 13. Aprīlī uz Kalnciem kvartālu, kur dzirdēs prozas darbus, pulksten 18. Un 18. Aprīlī uz Vīnu studiju Elizabetes ielā, kur dzirdēs dzeju.